Vai jums pašiem ir aptuvena vīzija par to, kā varētu veidot tādu ciešāku dialogu ar sabiedrības un kultūras šīm nevalstiskajām organizācijām? Jā, viens mehānisms ir, protams, uzturēt šo saikni, atbalstot dažādas nevalstisko organizāciju iniciatīvas. Tas ir, protams, arī viņas finansējot, ko šobrīd samērā veiksmīgi šajos krīzes apstākļos dara Kultūra Kapitāla fonds. Un otrs modelis, protams, ir iesaistot arī nevalstiskās organizācijas un šos profesionāļus arī diskusijā lēmumu pieņemšanā, veidojot tādas institūcijas kā konsultatīvās padomes, nozara padomes vai teiksim, kultūras ministrijas padomi, kas varētu palīdzēt kultūras ministram kā politiķim pieņemt vienus vai otrus lēmumus, arī iebilst un mēģināt kaut kādā veidā lobēt savus intereses, bet tam būtu jābūt tādam objektīvam padomdevēji. Jā, kā jūs ziniet, Nacionālā kultūras padome tika izveidot no jauna. Pirms pusotru gadu mēs iesaistījām, tā skaitā arī nevalstiskā sektora pārstāvs. Tur bija pārstāvēt gan valstiskais, nevalstiskais. Es domāju, Nacionālā kultūras padome tas ļoti svarīgs instruments ir lēmumu konsultēšanā un pieņemšanā. Tāpat nozara padomēs, faktiski visas nozara padomes, kas mums ir, arī tur ir iesaistīti šie nevalstiskā sektora pārstāvi. Bet ja mēs runājam par tiešām šo lēmumu pieņemšanu un plašāku sabiedrības iesaisti, tad es domāju, ka mums ir pienācis laiks, tāpatās kā citās valstīs, visām mūsu lielajām kultūras institūcijām veidot tomēr savus sabiedriskās padomas, kas tad arī konsultē un arī nosaka šo valsts pasūtījumu, valsts vajadzību pēc viens vai konkrētas iestādes un arī formulē šos uzdevumus, kas tad ir jāveic, lai tas tiešām būtu maksimāli nepolitizēts, teiksim, jautājums. Un es domāju, ka tas ir viens no galvenajiem uzdevumiem nākošajiem ministriem, maksimāli šos jautājumus, kas ir kultūrā gan par naudu, gan pēc būtības, kādus mēs stādām savai kultūrai, tos maksimāli nepolitizēt. Jā, vispirms es uzskatu, ka ir ļoti priecīgs notikums šis priekšvēlēšana laiks, ka visas organizācijas sabiedriskās ir aktivizējušās un šos kandidātus šeit ir ielūgušas un viņas tagad nopratīna un grib panākt šos solījumus, bet tas jādara katru gadu un vairākas reizes gadā, lai tas cilvēks, kurš būs ministrs, just šo atbalstu, varētu aizstāvēt jūsu intereses valdībā un lai viņam būtu šī argumentācija un pamatojums, jo tomēr vislabāk jau pašas organizācijas un inteliģents to jūt, kas ir vajadzīgs, tas jāprot organizēt un dot kā atbalstu politikai un finansēšanai. Jā, jāsaka jau tādas ābeces patiesības, ka kvalitatīvu politiku jau var izveidot tikai sarunājoties, tikai dialogā ar tiem cilvēkiem, kas šo politiku skar. Es arī, protams, ticu gan šim padomu principam, kaut gan man jāsaka, ka jūs esat ļoti aizdomu pilna auditorija, un es atceros, ka Nacionālo teātri sāk Rīgas doma remontēt, un Nacionālais teātris man izteica neusticību, viņa teica, jūs gribat mūs iznīcināt, jūs mūs izcēlāt no mājas, tā kā ir jārunā, vēlreiz jārunā, un galvenais ir klausīties. Padomas Kultūra Kapitāla fondā, padomas visās nozarēs, arī, protams, kultūras padoma, lai tikai nav tā, ka tie cilvēki, kas nav šai padomē, viņai neusticās, bet tas nav mūsu rokās, ja. Un es domāju, arī kultūras ministrijas atvērtība arī mēdījiem, ja mēdīji ļoti spēcīgs sarunāšanās veids, arī mēdījus var ņemt par sabiedroto, un, protams, elektroniskajā vidē arī šī diskusija atvērtība, redzēt, ko cilvēki saka par tavu darbu, par tavu ierēģiņu darbu. Demokrātija tad, ja risinājums sāk no apakšas meklēt, un tad aiziet un pieņem lēmumus. Tādēļ es domāju, ka katrā no šīm nozarēm jābūt ļoti lielai vārdām un analīzē jāveic pašiem profesionāļiem. Jāsaka, mums Latvijas muzeja padome ir vairāk kārt mēģinājusi kādus risinājumus rast, īpaši par budžetu. Diemžēl nekad mūsu ierosinājumi kā profesionāļiem netika kultūras ministrijā uzklausīt. Tādēļ es domāju, ka jebkurai nozarei profesionāļi, bet padomes, ko ievēl, bet tad profesionāļiem ir jāuzticās šiem ievēlētiem cilvēkiem.